Tuvojoties nedēļas nogalē, šķiet, ka gaiss Rīgā sāk vibrēt. Dziesmu un deju svētku lielo koncertu gaidās, un svētku dalībnieki gatavojas mēģinājumos. Mēģinājumiem ir jānotiek, vai tur lūst vai plīst. Šoreiz gan precīzāk būtu teikt, vai saule vai lietus. Daugavas stadionā deju kolektīvi šodien visu dienu pavada mēģinājumos. Viens no izaicinājumiem ir nepaklupt uz mitrā seguma. Daugavas stadionā viesojās kolēģis Dāvids Frēdenfelds. Par to, lai dejotājiem nebūtu karsti, pirms 5 gadiem rūpējās ugunsdzēsēji tos laistot ar ūdeni. Šogad par to parūpējas daba, un es domāju, karsti vismaz pagaidām nav nevienam. Kājas ir slapjas, viss ir slapjas, bet pat ir priecīgi. Kāds ir veids, kā saglabāt kaut nelielu sausumu, vai tur viss ir jāpadodās mitrumam un nav variantu? Ja dejo, tad laikam nav variantu, bet ja ir starplaiks, tad es esmu noskatījusies, ka jāsatinās kārtīgi plēvītai tā, lai kājas ir nosakts. Lai izveidojas tāds mitrs siltums, ja? Apmēram, jā. Mums ir maiņas, drēbes līdzi, esam gatavi, 5 gadus gatavojāmies šim lietam. Mēs neslimojam, mēs dejojam. Šodien ir ļoti fantastisks laiks. Lietus līst, saule spīd, kas varbūt vēl labāks dejotājam. Un vispār mēs esam mazliet noguruši, bet to mēs vienam nerādīsim, jo mums ir dejot ir laime, pietrūkst. Man pietrūkst augļi. Godvārds man pietrūkst. Es gribētu arbūzi, es gribētu vēl kaut ko no tiem sulīgajiem augļiem. Un tas pietrūkst, jo ir tikai bulciņas un čips. Viss spēcīgi, tikai nogurums visiem. Bet koncertam jaudas pietiks? Nu, protams, savādāk nevar. Mēģinājumu lietu jau vairākas dienas, bet vairākums saka, ka vēl pāris sausas zeķu pāri ir un uz ģenerālu mēģinājumu un arī uz koncertiem būšot sausās zeķēs. Dāvids Frēdenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.